Re, viss ēters ir te! Pagrabs, kur patverties, vienmēr gatavībā. Ja būs apšaudes, jauno gadu sagaidīs tur, ja ne, tad mazliet atzīmēs. Taču īsti svētku noskaņa nav. Tā jauno gadu šodien sagaida Donbasā dzīvojošie. Turpat labā norit aktīvākie Krievijas uzbrukumi Ukrainā. Tomēr pie frontes pilsēta Kramatorska, Donetskas apgabalā centusies vairot svētku noskaņu sastādot Eglīšu aleju. Uz turien devās Gints Amoliņš un Aigars Kavaļevskis. Ikdienu Krievijas apšaužu draudos ar vienu dzīvo Kramatorska. Tās ir biežas aptuveni 35 km no frontes. Kultūras nama logi, tāpat kā daudz kur pilsētā, aizdarīti ar finieri, lai tos kaut nedaudz pasargātu. Šeit joprojām redzama apšaudē vasarā lādiņa izrauta bedre pilsētas centrālajā Miera laukumā. Šī apgaismes stabe atrodas kādas 20 metrus no sprādziena vietas un uzskatām parāda, cik koncentrēti lido šķembas un cik puftošs var būt to spēks. Šeit tās ir izgājušas cauri otrajā pusē un malas ir ļoti asas. Šis jaunais gads Kramatorskā un Ukrainā tiek sagaidīts kara un Krievijas uzbrukuma apstākļos bez pilsētas egles. Tomēr gadumīs priekšvakarā tepat centrā iestādīta 50 egļu aleja, lai kaut mazliet iepriecinātu pilsētā dzīvojošos. Vietējiem apšaužu un triecienu dēļ īpašas svētku sajūtas gan nav. Niet. Потому что такое положение страшно. Nē, situācija tik briesmīga, kā gan var svinēt. Pasēdēsim, paēdīsim tortīti un gulēt. Всё. Kāda jēga atzīmēt? Baidāmies. Bija masīvi uzlidojumi tikko, un ja nu atkal būs? Mums taču katru dienu apšauda. Pagrabs vienmēr gatavībā. Ja nu kas, slēpsimies. Ja nē, sēdēsim mājā. Jaunā gada noskaņojuma īsti pat nav. Mums pat pilsētas egles nav. Bērniem uztaisīsim mazus svētkus un viss. Bet Taras un Tatjana Kramatorska atgriezās novembrī kopā ar sunīti Mortiju. Viņi pameta pilsētu aprīlī, taču nolēma atgriezties, jo mājas ir mājas. Te pavtaigājoties pilsētas centrā, viņi pieftāja parunāties ar nejauši saftaptu paziņu. Mēs viegliņām pavisam mazliet atzīmēsim. Nebūs kā iepriekšējos gados, jo valstī tomēr karš, un es uzskatu, ka nevajag pārāk svinēt. Nemaz nav jaunā gada noskaņojuma, bet tas, ka eglītes sastādīja, tas ir brīnišķīgi. Pasēdēsim, uzēdīsim rosolu, paēdīsim. Prezidentu runu noteikti noklausīsimies. Mēs novēlam mūsu Ukrainai uzvaru. Jo ātrāk uzvaru. Un mieru, un labklājību. Vai var sliktu teikt par Krieviju? Ziniet kā, gribas rupjiem lamu vārdiem lamāties. Mums vienkārši nav paveicies ar tādu galvā slimu kaimiņu. Mēs ar šo kaimiņu negribam nekā kopīgi. Kaut viņi vienkārši pazustu no mūsu dzīves uz visiem laikiem. Lūdzu. Kramatorskā atkal skan gaisa trauksme. Degošas svētku lampiņas, šāds skats šeit un visā Ukrainā ir ļoti rets. Diemžēl šis jaunais gads Ukrainā tiks aizvadīts netik gaiši kā iepriekšējie apšaužu un gaisa trauksme pavadībā. Sieviete, kas simbolizē Ukrainu, murālis Kramatorskā. Nosaukums Pidneseņa jeb pacēlums. Par spīti tam, ka šī gadumija šeit pienākusi ar karu, valda cerība un apņēmība, ka nākamā jau būs daudz gaišāka. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kramatorskas, Ukrainā.